nodoklis tika, teiksim, šādas sistēmas, vairāk kā 8-9 šāda veida mikro nodokļi, tika ieviesti pagājušās krīzes situācijā 2008-2009. Gadā, lai dot iespēju tiem cilvēkiem, kas ir faktiski zaudējuši darbu, tomēr kaut kādā veidā gūt ienākumus. Tas ir, un tiem ir ļoti zemi šie nodokļi, tie nemaksā arī principā sociālo nodokli, bet tas ir krīzes risinājums toreiz. Ar laiku tas tika pagarināts un iegāja normālā režīmā. Faktiski tā, ka no mums 900 tūkstoši strādājošiem gandrīz trešā daļa strādā šajos mikro nodokļu režīmos. Un tas nav pareizi. Ir, līdz ar to viņi gan nav paši sociāli apdrošināti, kā mēs redzējām tagad pavasara krīzes situācijā vai tagad Covid krīzes situācijā, gan arī viņi nepiedalās kopējā solidaritātē. Tas nav pareizi. Tā kā šie mikro uzņēmumu nodokļi principā ir zināmā laika posmā, un es uzsveru zināmā laika posmā pakāpeniski, jāpārvērš normālā nodokļu režīmā, kurš ir atkarīgs no faktiskajiem ienākumiem, un to es gribu uzsvērt, no faktiskajiem ienākumiem, nevis no, teiksim, valdības noteiktās minimālās algas vai citiem kritērijiem. Tā kā tas ir pareizs virziens. Kas ir problemātiski, tas, ka tiem, kas gūst ienākumus, kas ir mazāk par minimālo algu, un nākamgad minimālā alga būs 500 eiras, tad tiem viena alga būs jāmaksā 170 eiras sociālais nodoklis. Zini, domājieties, cilvēku, kurš pelna varbūt 200 eiras, 300 eiras, 400 eiras, un viņam tad no tiem 200, 300, 400 eirām jāmaksā 170 nodoklis, jebkurš nopelna blakām varbūt 100 eiras, viņam arī 170 jāmaksā. Ja viņš neko nedarīt, ja viņam būtu nulli ienākumu, nu, tad viņam nav jāmaksā nodoklis, normāli. Bet ja viņš nopelna 100 eiras, tad uzreiz 170 eiras nodoklis. Un tur kaut kas nav kārtībā šo sistēmu. Es domāju, ka tas arī neatbilst mūsu satversmē šādu sistēmu no neieņemtiem ienākumiem maksātu nodokli. Tā kā nodoklim vienmēr ir jāatbilst ieņēmumiem. Un nevar pieņemt, ja viņš uzdod, ka viņam ir 200, 300, 400 eiras ienākumi, ka tad viņš pārējo slēp. Viena daļa, protams, tāda ir. Un to mēs zinām, bet to nevar teikt pa visiem. Un tas nozīmē, ka šeit ir jābūt precīzam mehānismam, kā nodalīt tos, kas, teiksim, krāpjās no tiem, kas tiešām maz nopelna. Mēs zinām, ka laukos ir daudz ļaudis, kas tiešām arī pelna minimāli, katrā ziņā mazākā kā minimālā alga, neregulāri strādā, dažādi iemeslu dēļ, tādi daudzi. Un tie trūcīgākie Latvijas iedzīvotāji, es domāju, uz to rēķinu mēs nevaram pildīt budžetu. Bez tam arī man jāsaka, ka tas, kad ir paredzēts arī, ka tad viņu vietā to maksās, zināmos gadījumos, darba devējs, tas, protams, atkal darba devējam padara neizdevīgu šādu daļēju laika strādnieku, un tiešām ir daudzi, kas strādā daļēju laiku. Un tas nozīmē, vai nu tu strādā pilnu laiku, vai arī nestrādā nemaz. Un tas nav pareizi no visādiem viedokļiem, jo ir cilvēki, kur tiešām dažādu iemeslu dēļ piestrādā dažādu, teiksim, mazākā kā pilnu laiku, un mēs nevaram tos visus pārvest uz bezdarbniekiem, kas atkal ies no valsts budžeta. Tā kā man jāsaka, ka šeit noteikti vajadzētu vēl padomāt par šo jautājumu.